Šobrīd atrodamies Rugāju novadā un darbi šeit rit pilnā sparā, jo tiek īstenots projekts uzņēmējdarbības attīstība Austrumu pierobežā, kas paredz revitalizēt degradētās teritorijas vismaz 10,3 hektāru platībā, izbūvējot tajās jaunas industriālās zonas un funkcionālos savienojumus. Rugāju pašvaldībā projektā piedalās ar diviem objektiem un viens no objektiem, kurā šobrīd atrodamies, ir Lazdukalna pagastā. Beņislavā īpašums Rosība, kurā esam jau var teikt sakārtojuši degradēto teritoriju un izbūvējuši laukumu un laukumam pieguļošo ielu, kas ir uzklāta ar asfaltu betona segumu. Pēc objekta nodošanas eksploatācijā tas tiks izsludināts kā investīciju objekts, izsolot nomas tiesības uz šo laukumu kādam, kurš šeit vēlas veikt uzņēmējdarbību. Fonā vēl ir redzama, varbūt šobrīd netik pievilcīga ēka, kas pieder citam zemes īpašniekam, bet nepieciešamības gadījumā pašvaldība ir gatava iesaistīties sarunās un virzīt tālāk šo procesu, jo kāds uzņēmējs redz arī vajadzību izmantot arī konkrēto ēku, kas atrodas blakus piegulošajā īpašumā. Savukārt otrs projekta objekts atrodas Rugājos, kur tiks sakārtoti pašvaldības ceļu posmi, ierīkojot jaunu asfaltu betona segumu, atjaunojot nobrauktuves un sakārtota tiks arī ūdens novadīšanas sistēma. Pirmkārt, ceļu varēs izmantot visi iedzīvotāji un jau var izmantot, bet, nu, protams, arī mūsu tātad šis te mērķis bija arī par darba vietām un cerams, ka arī mēs to varēsim ar šo piepildīt. Iela, ceļš, tas ir būtībā, tas ir dzīvības artērija uzņēmējiem, lai varētu būt normāli darba apstākļi un nokļuves apstākļi uz objektu. Būtiski, ka šobrīd Rugāju novadā, kur ir vien nedaudz vairāk kā 2000 iedzīvotāju, darbojas vairāk kā 400 vienības, kas reģistrētas kā zemnieku saimniecības vai saimnieciskā darba veicēji. Visplašāk pārstāvēta ir lauksaimniecības un meža saimniecības nozara, bet aktīvi darbojas arī kokzāģētavas, autotransporta pārvadātāju uzņēmums un citi. Jāpiebilst, ka 2018. Gadā Latgales reģionā visvairāk jauno uzņēmumu tika reģistrēts tieši Rugāju novadā. Ramons Zariņ, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.